Mārtiņa, tagad vari smagi nopūsties beidzot, izelpot? Nu, jā, nu, uzvara ir. Hemiņu pēc spēles mēs dzirdējām. 3 punkti mums ir kabatā, mēs ejam tālāk. Kas notika tajā spēles sākumā? Nu, neizdevās laikam nekas, ja? Jā, nu, sākums nav pirmā reize, ka mums sākums ir diezgan slikts, bet galvenais ir tas beigu rezultāts. Nu, tas ir pats galvenais, ka mēs uzvarējām to spēli un bez nekādiem nešķirtiem. Tā kā 3 punkti, un tas ir galvenais. Tagad. Jā, mums vīra studija arī runā par to. Vai puišiem vispār ir skaidrs, ko treneri grib redzēt? Kā tur ir pirms spēles? Noteikti, ka ir skaidrs tas plāns un kā jāspēlē? Jā, nu, protams, ka mums ir skaidrs. Mēs ejam cīnāmies. Un, protams, nedrīkst tā sākumā pieļaut tādas kļūdas un ielaist tik ātras golas, jo ne pret vienu komandu nebūs viegli atspēlēties. Bet viskārtībā mēs pēc periodiem pateicām pāris vārdus, izrunājām un, kā jūs teicat, galvenais ir tas 4-3 un 3 punkti. Jā, vairākums šķiet mūs izglāba. Sāk iet no rokas vairākums, var tā teikt? Arī turnīra sākumā tas vairākums mums tiešām nav bijis, bet redz noķērām to zirslīti, to ķīmiju un 3 svarīgi goli vairākumā tieši, kas bija svarīgs. Arī treneri atrada tieši nestandārtā izlaist mūsu, tā kā tas nostrādāja un tā kā viskārtībā. Laikam, ja tā bija iespēlēta sanāk, vai ne, kombinācija? Jā, nu, mēs Dinamo laikos bijām kopā spēlējuši, tāpēc nebija jaunums kopā spēlēt. Jā, kādu secinājumu jāizdara tagad, ejot pretī Zviedriem? Nu, visu vai neko. Nu, pēdējā spēle, mums, es domāju, kas jau kuro turnīru pēc kārtas, tas pa lielam cerams, ka viss labēlīgi tur izšķirās un pēdējā spēle galvenā. Domāju, ja mēs vinnējam 3 Zviedrus, tad mums ir visas iespējas tik tālāk. Jā, rīt jāielpo, vai ne? Vienu brīvdienu. Protams, redzēsim. Jā, lai izdodas. Paldies tev.